Sākotnēji bija iecerēts slēgt 105 pasta nodaļas visā Latvijā, taču pēc liela sašutuma un izvērtēšanas tomēr plānots slēgt vien 12 nodaļas. Pasts pašlaik pārsniedzot regulētāju noteikto nodaļu skaitu, tāpēc tas skars iedzīvotājus pilsētās – Cēsīs, Jelgavā, Jūrmalā, Liepājā, Ogrē, Valmierā un arī Rīgā, kur durvis vairs ciet visvairāk nodaļu. Viena no prasībām bija pakalpojuma pieejamība reģionos, īpaši finanšu pakalpojumu pieejamību reģionos, līdz ar to šis risinājums noteikti nodrošinās to, ka Latvijas pasta nodaļas ir pieejamas mūsu klientiem. No otras puses mums tas ir jādara tādā veidā, lai uzņēmumu finanšu rezultāti arī nākotnē būtu stabili. Arī 35 pasta darbiniekiem līdzinājās darba vietas būs jāpamet, bet, kā norāda uzņēmumā, viņiem tiks piedāvāti citi amati lielākoties administrācijā. No nākamā gada pasts plāno palielināt cenu arī vienkāršās iekšzemes vēstulēm par 60 centiem. Jaunie tarifi, ja tiks apstiprināti, stāsies spēkā no 25. Gada 1. Janvāra, un attiecīgi būs pagājis 2 gadu periods, kad cenas nav mainījušās. Un attiecīgi tad mēs iecenojam gan inflāciju, gan darba algas izmaiņas, gan transporta izmaksas. Taču bez tā pasts drukāto mediju izdevējiem grib paaugstināt arī preses piegādes tarifus. Pastā saka, ka tas ir izmaksu sadārdzinājumu un lasītāju skaita krituma dēļ. Preses izdevēji ar to gan nav apmierināti. Viņi par tarifu celšanu esot uzzinājuši dienu pirms šis plāns iesniegts regulatoram. Un savstarpējais līgums viņiem jāpārslēdz jau pēc mēneša. Tas nepieļaujamākā ir šī situācija, ar ko mēs cīnāmies jau vairākus gadus, šķiet jau 10, ka pasts sāk spriest par tarifiem tikai tad, kad jau faktiski var jāslēdz līgums. Mēs to uzzinām labākajā gadījumā brīdī, kad jāslēdz līgums vai kad līdz līguma slēgšanai ir palikušas pāris nedēļas. Latvijas Reģionālo mediju asociācijas valdes priekšsēdētājs stāsta, ir rēķināts, ka par 4. Daļu pieaugs cena par eksemplāru piegādi. Savukārt par 22% ir paredzēts palielināt cenu par svaru. Tad kopējais vidējais saznāks pieaugums ir 23%, kas ir ievērojams, un ja jūs pērkat kioskā šīs laikraksts, redzat, no ko nozīmē 68 centi, pat bez ir kādiem vēl tipogrāfijas izdevumiem. Nu, iznāk, ka par šim te piegādēm, redakcijai nāk tos piemaksā. Latvijas pastā gan apgalvo, ka tarifu izmaksu pieaugums nav nācis kā kas pilnīgi jauns. Latvijas pasta apgrozījums pērn bija vairāk nekā 108 miljonu eiro, un tas bija lielāks nekā 2022. Gadā. Bet uzņēmuma peļņa gan par 4 reizēm samazinājās nekā iepriekšējā gadā. Aleksandra Straume, Latvijas televīzija.